Bet pat esot tālāk no frontes, Ukrainā karš nav kaut kas tāls un nereāls. Ukrainas ziemeļpilsētas Černihivas iedzīvotāji mēģina atgūties pēc raķešu trieciena pašā pilsētas centrā. Tieši pirms nedēļas bojā gāja 7 cilvēku un pamatīgi cieta pilsētas dramatiski muzikālais teātris. Černihivā bija arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Maksims Peņko. Tā bija vienkārša sestdienas diena, karsta kā citur šajā augustā Ukrainā. Cilvēku pilnas ielas un parki. Černihivas muzikāli dramatiskajā teātrī tobrīd notika dronu izstāde, un tā ir veltīts svinīgs pasākums. Līdz pilsētas skaidrajās zilajās debesīs nogrāda sprādziens. Virs teātra eksplodēja Krievijas raidītā raķete. Raķete ievainoja 208, bet nogalināja 7 cilvēkus. Viņu vidū 6-gadīgo Sofiju, kura tobrīd ar mammu gluži vienkārši atradās uz ielas. Tā bija sestdiena, baznīcas svētki, daudz cilvēku nāca no dievnama, un arī mazā Sofija bija šeit kopā ar savu mammu pēdējo reizi. Mazā Sofijas piemiņai vairākās vietās pilsētā guļ ziedi, deg svecītes un nolikts mantiņas, kāds atnesis pat sulas paciņu, kārumus, visu to, ko bērns vēlētos, ja būtu dzīvs. Viņa saviem vecākiem bija ilgi gaidīta un vienīgā. Māma joprojām atrodas slimnīcā, bet Sofijas tēvs ir frontē. Šai vietai iet garām ir ļoti smagi, saka Černihivas iedzīvotāji. Es netālu no šīs vietas gāju garām, visu dzirdēju. Zem izslīdēja zem kājām, es te nevaru, man ir slikti, ļoti smagi. Kā gan mēs varam justies? Bailīgi, sāpīgi. Eju ar meitu un cauri galvai izskrēja doma, ka tas varēja būt mans bērns. Tā varēja būt es, mēs te netālu bijām. Ir ļoti smagi, ļoti sāpīgi to visu redzēt. Bērns gājas bojā. Mums pazīstams cilvēks gāja bojā, kad brauca garām. Ļoti sāpīgi skatīties uz mūsu pilsētu, kas vienmēr bija plaukstoša, vienmēr sakopta, tīra, bet tagad ievainota, sapostīta un emocionāli mums ir ļoti smagi. Bet tikmēr Černihivas teātra ļaudis mēģina sakopt sprādzienā sapostīto ēku. Viss bija sagatavots, lai rudenī atkal atsāktu sezonu, par spīti tam, ka daudzi aktieri un orķestra mākslinieki ir frontē. Teātra direktors pats todien bija savā darba vietā un uzraudzīja, lai ēkas viesi justos labi dronu izstādes laikā. Es stāvēju zālē pie tās ieejas un skatījos, kā cilvēki dziedāja Ukrainas himnu. Pēc tam bija klusuma brīdis mūsu kritušo piemiņai. Visi piecēlās, atdeva godu un, kad tas beidzās, sākās trauksme. Pasākumu tūlīt apturēja un visiem lūdza doties uz patvertni. Pēc trauksmes visus vadīja lejā uz patvertnēm, kas kopš kara sākuma iekārto cēkas pagrabstāvā. Un tad nograns sprādziens. Dārdēja jumts, krita griestu atlūzas, plīsa stikli, cilvēks savainojās un asiņoja. Lūk, uz šī krēsla jūs redzat cilvēku asiņu pēdas. Tur sēdēja ievainots vīrietis, viņam centās apturēt asiņošanu. Ievainotos nesa un veda pa rezerves ieeju laukā. Cilvēki, kas bija ievainoti, atradās pie patvertnes durvīm. Lidoja ļoti daudz stiklu. Šīs durvis vispār nebija. Tās triecienā izsita. To vienkārši nebija. Cilvēki bēga laukā. Te viss, kāpnes, margas, viss bija asinīs. Tās bija sekundes, minūtes, kurās viss notika automātiski un kā filmā, saka direktors, tikai pēc tam apjaušot nelaimes mērogu. Ēkā esošie par laimi neviens negāja bojā, bet uz ielas ierocis jau bija atņēmis gan mazās Sofijas, gan vairāku citu cilvēku dzīvību. Tas ir terors, nemitīgs terors, saka Černihivas apgabala kara administrācijas vadītājs Vjačeslavs Čaus. Černihivā nevienu dienu nav bijis mierīgi. Ja runājam par visu apgabalu kopumā, tad kopš gada sākuma jau ir bijis vairāk nekā 1000 apšaužu. Vairāk nekā 8000 lādiņu ir krituši Černihivā. Un arī šodien mēs zaraz govorim, šodien jau stāvam na
12.30. Un šodien vien, kad runājam 12.30, jau 4 reizes ienaidnieks ir apšaudījis Černihivas pierobežas teritoriju. Ienaidnieks pastāvīgi un sistemātiski apšauda mūsu pierobežas teritoriju, un šajās apšaudēs iet bojā cilvēki. Ar teātra direktoru vēl uzkāpjam ēkas pašā augstākajā stāvā, kur redzami sprādzienā nodarītie lielākie postījumi. Šis ir pats teātra jumts. Tur triecienvilnī tas ir izārdījis, tur bija lielākais sprādziens un zem tā atrodas teātra lustra. Lielā lustra, kas brīnumainā kārtā sprādziena vilni izturēja un nenogāzās, tagad nolaista zāles vidū. Direktors ir pārliecināts, ka ēku atjaunos, bet tam būs vajadzīgi līdzekļi un laiks. Galvenais tagad pārklāt jumtu, lai paglābtos no lietus, piekārtos zāli un jau rudenī gatavosies teātra festivālam. Mēs pārcietīsim, mēs esam vajadzīgi, viņš saka. Arī karā mēs paši būsim savas dzīves un savas gaismas notēcēji. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Černihivas, Ukrainā.